Labdien! Pirmkārt, mani sauc Gunta Vīksne, esmu biedrības patvērums drošā māja, valdes priekšsēdētāja un projektu vadība, un šai biedrībā strādāju no 2009. gada. Un biedrība strādā ar diviem tādiem lieliem jautājumiem. Tā ir cilvēku tirdzniecība un imigrācija. Šobrīd un šodien sarunā mēs noteikti pievērsīsimies cilvēku tirdzniecībai piespiedu darbam. Jā, es arī varu teikt, ka Latvijā tiešām pastāv piespiedu darbs. Uz šo brīdi biedrībai ir kopā 28 upuri cilvēku tirdzniecības un 25 no tiem ir darba eksploatācijas upuri. Tātad mēs strādājam ar šiem cilvēkiem. No 2007. Gada cilvēku tirdzniecības upuriem nodrošinam pilnu rehabilitācijas programmu, sākot ar juristu konsultācijām, sociālo darbinieku konsultācijām, psihoterapeitu konsultācijām, ja nepieciešams, sedzam arī dažādas medicīnas pakalpojumu izmaksas sedzam. Tātad sniedzam pēc iespējas, cik vien iespējams palīdzam šim cilvēkam reintegrēties atpakaļ sabiedrībā. Tā kā es varu pateikt, ka jā, ja jūs man šādu jautājumu uzdotu 2019. Gada vasarā vai pavasarī, es jums teiktu, nē, mums nav šāda informācija. Tad tagad, kopš 2019. Gada, mums jau ir ļoti daudz cilvēku tirdzniecības upuru, un ne tikai Latvijas iedzīvotāji, bet arī imigranti, kas par cilvēku tirdzniecības upuriem ir kļuvuši arī šeit Latvijā. Tātad mēs esam strādājām gan ar tādiem, kas šeit ir kļuvuši, gan varbūt arī ārzemēs, un tad šeit Latvijā mēs viņus rehabilitējam. Ja? Bet uz šo brīdi es varu teikt, ka no šiem 25, ko es iepriekš minēju, tie, diemžēl, ir Latvijas iedzīvotāji, kas ir kļuvuši par cilvēku tirdzniecības upuriem, un kur ir identificēti kā upuri šeit Latvijā, un kurus ir izmantojuši. Tas, kā es varētu teikt, ļaunie cilvēki šeit Latvijā uz vietas. Tā ir tiešām realitāte, kas mums ir blakus. Kādi jūsuprāt, varētu būt risinājumi šīs situācijas risināšanai? Jūs zinat, es piemēram uzskatu, ka valsts cilvēku tirdzniecības novēršanai ir izdarījusi arī pietiekami daudz dažādu veidu. Ar šo te pašu kaut kā rekrutācijas programmas nodrošināšanu, ar dažādu projektu palīdzību cenšās īstenot dažādas iniciatīvas, lai samazinātu šo te risku. Bet, manuprāt, pats galvenais, kam vislāk būtu jāpievērš uzmanība, ir tā, ka ir jāveic ļoti plašs un nepārtraukts prevences darbs, kam varbūt savukārt mums valstī pietrūkst finansējuma. Bet nu, mēs arī šai zināt cenšamies piesaistīt privāto finansējumu, lai runātu par šo te problēmu, lai visu laiku viņu aktualizētu. Tātad šis te prevences darbs, tā ir zināšana došana, tā ir plašas sabiedrības informēšanas kampaņas, tās varētu būt arī speciālistu izglītošanas kampaņas, un zem speciālistiem, es domāju, dažādi jomas speciālistus, gan pedagogus, gan bibliotekārus, gan valsts un pašvaldības policistus, gan kaut vai arī, es nezinu, turismu informācijas centra darbinieki. Ja? Ja pēc iespējas lielāks, plašāks cilvēku loks par šo te problēmu zinās, jo būs mazāks risks kādam no mums apkārt esošajiem kļūt par cilvēku tirdzniecības upuri. Jā, un varbūt kāds šo vienlīdzību varētu cīnīties katrs no mums individu līmenī? Ziniet, jā, es esmu par to ļoti daudz arī domājusi, un šeit es varētu tikai, varbūt tā ir tāda nedaudz utopiska mana ideja, bet ja mēs ieklausītos blakus esošajos cilvēkos, ja mēs piemēram zinām, ka mūsu kāds ir draugs vai radinieks, nu, brauc tur piemēram uz ārzemēm strādāt un tomēr pārliecināties, vai tiešām šis te uzņēmums, kur viņš brauc, ir kārtīgs darba devējs vai maksā nodokļus, kādas ir tās vietas, kur viņš strādās, kāds ir atalgojums,
kur viņš dzīvo šis cilvēks galu galā, kad viņš aizbrauks. Vai tam cilvēkam tas viss ir skaidrs? Un to mēs īstenībā varam noskaidrot tādā sarunā apkār vienkārši ar šo te cilvēku un pateikt viņam, nu, varbūt, nu, skaties, varbūt, vai tu esi tiešām par to 100% pārliecināts. Nu, pārliecies vēl viens. Izpēt kaut vai Google Maps, uz kurienī tev jābrauc šo te adresi, vai tas atbilst tam, ko darba devējs potenciālais tev solīs. Ja? Tad uzzināt pēc iespējas vairāk šo te informāciju, kur, kad mēs kaut kur dodamies strādāt, piemēram, uz ārzemēm, lai mēs ārzemēs nekļūtu par piespiedu darba upuriem. Ja? Nu šeit Latvijā man gan jāsaka uz šo brīdi šo te personas, ko es teicu 25, ir cilvēki, kas ir bijuši ar dažādu veidu atkarībām. Tātad vieglāk tādi manipulējami cilvēki, ja? Ar to visu panākšu šādus te ciparus. Tātad apskatīties mums apkārt vienam uz otru, nu nepalikt noteikti vienaldzīgam. Tas būs noteikti tas, kas varētu būt tāds maziņš solis, ko katrs var darīt. Katrs sev apkārt šajā sabiedrībā un tad samazināt šo te briesmīgo ciparu. Kāds būtu jūsu novēlējums ikvienam šī ilgspējīgas attīstības mērķa kontekstā? Droši vien, ka tas sakritīs, mans novēlējums sakritīs ar to, ko es jau teicu iepriekš, ar nepalikt vienaldzīgam, būt atbildīgam, būt arī nedaudz piesardzīgam, pašam visu kārtīgi izvērtīt, ja nav. Ja īsti tā kā neesi pats pārliecināts, var droši vērsties patvērumā drošā māja, Šajos jautājumos mums ir fantastiski kolēģi, kas palīdzēs, lai nenokļūtu kaut kādā kļūmīgā situācijā. Un jā, droši vien tas vienkārši būt drošam par to, ko tu domā darīt. Un aizdomāties par to, ka šāda problēma pastāv, un ne tikai kaut kur tālā, varbūt Āfrikā vai es nezinu kādā vēl zemē, kas mūsu priekšstatos ir. Bet tepat mums līdzās. Un ja mēs kaut ko pamanām, ja mums ir kaut mazākās aizdomas, nu tad ziņojat atbildīgajām iestādēm par to, un tad kopā noteikti varēs atrisinājumu, lai cilvēki izkļūtu no kaut kādas nejaušas šādas situācijas.